Pirmajā iepriekšējās balsošanas dienā Liepājā vēlētāja aktivitāte bija visai zema, atnāca tikai aptuveni 300 cilvēku. Abās pārējās iepriekšējās balsošanas dienās viņa skaits jau bija lielāks un šorīt vēlētāja aktivitāte strauji pieauga. 19. Gadā uz šo brīdi bija nobalsojuši 8862. Tagad ir nobalsojuši uz 12.8662. Tā tad solis solī, var teikt, neraugoties uz negatīvajām prognozēm, kā aktivitāte būšot zem. Nāk tomēr nobrieduši cilvēki un vecāku gadu gājumu cilvēki. Jaunieši vēl var būt atpūšas. Tās informācijas ir baigi daudz un kā neapjuktajā visā informācijas daudzumā. Dienas laikā es nobalsošu. Bet šobrīd vēl nezināt par ko? Šobrīd vēl nē, man vēl ir laiks izdomāt. Grūti, jā. Bija jāpadomā. Kaut gan mājās jau aprunājos un savu izvēli izdarīju. Tomēr lielākā daļa aptaujāto vēlētāju atzina, ka izdarīt izvēli nesot bijis grūti. Vieni rūpīgi pētījuši par kandidātiem atrodamo informāciju, citi neslēp, ka paļaujušies uz draugu un radu ieteikumiem. Pēc draugu ieteikumu, kas jau bija izpētījuši viss. Paļāvāties uz viņiem. Jā, un atzīmēju vienu to, ko pazīstu. Laicīgi vajag lasīt informāciju, un tad jau vieglāk. Programmas nelasīju, bet skatījos tās debatas, ka viņi tur uzstājās. Kā nu kurš? Tas jūsu kandidāts? Nu, labi, tāpēc es balsoju arī. Iespaidojoties no tā, ko man kolēģi teica, tad jau es jau zināju, kam pievērst uzmanību un paskatījos, un laikam tās vērtības sakrīt ar tām, ko es gribu redzēt. Vēlēšana komisija prognozē, ka Liepājā šonakt būs jāsaskaita visai liels balsu apjoms, un šis darbs varētu noslēgties tikai ap 8:00 rītā. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.